41 mākslinieka darbi atlasīti izstādē Saprātīga būtne. Dažādāko laiku un izcelsmes autorus tajā vieno vēlme atspoguļot sevi vai kādu citu tēlu, izceļot subjektu kā sabiedrības pārstāvi. Cilvēkam piemīt šis saprāts, šī domāšana un arī prasme domāt par savām domām un runāt par savām domām. Un, manuprāt, tas ir arī ļoti svarīgi mūsdienu notikumu kontekstā, arī kara kontekstā. Vēl dažādi, bet vienas izcelsmes Latgales reģiona mākslinieku darbi atlasīti izstādē Trāpīts desmitniekā, lai vēstītu par emocijām, kas rodas sākot jaunu atskaites punktu. Personālistāžu vidū centrā izceļ Žaku Šapīro, kas līdzīgi kā Marks Rotko cēlies no Dīnepurgas, bet gleznotāja talentu izkopis ārzemēs. Vēl atsevišķās izstādēs izstādītas grafikas un fotogrāfijas, kas tapušas izmantojot neierastus rakursus un tehnoloģijas. It's a very close-up shot of a hull of a boat. Tas ir laivas korpusa tūplāns. Jo ilgāk tajā veries, jo vairāk šķiet, ka tur attēlota ainava ar ugunsliesmām. Bet tas ir skats, ko daba radījusi, man vienkārši atrodoties ūdenī. Very much inspired by Rotko. Kad sāku savas mākslinieka gaitas, mani iedvesmoja Marks Rotko. Lielākā daļa manu pirmo darbu bija nedaudz līdzīga. Ņemu piemēru no Rotko, noteikti, tieši no viņa kompozīcijām. Nākamēnes uz Daugavpils cietoksni ceļos 6 jauni Rotko orģināli. To var uzskatīt par vienu no dāvanām centram 10. Gadadienas svētkos. Otrā dāvana ir muzeja akreditācija. Mēs šobrīd esam akreditācijas procesā, lai stiprinātu kolekciju, lai iet uz priekšu un iekļautos muzeja saimē. Aprīļa beigās paredzētajās jubilejas svinībās plānots atklāt vēl jaunu izstādi, kam sekos itāļu multimākslinieka mūziķa performance un muzikāls vakars franču dīdžeja vadībā līdz pat pusnaktī. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.